iet. Skaistais ir šāds diets, un izvēlēšos vienu saulīti un vienu mēnestiņu. Ja es taisāk uz pagrožos, neko neredzu un izvēlos saulīti. Saulīti! Tā, es griežos un saulos un saulos mēnesi. Jūs būsiet mēnesi, bet jūs jānāk tā, jā. Vai ir saulītē jau mēnesi, jūs zinām, jā? Vai ir saulītē jau mēnesi, jūs zinām, jā? Vai ir saulītē jau mēnesi, jūs zinām, jā? Tā, kad ir saulītē jau mēnesi, jūs zinām, jā? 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 A jūs skatāties, kur tā saulīte? Nebūt saulīte, kādē nu dažā, nebūt saulīte, kādē nu dažā, nebūt saulīte, kādē nu dažā, nebūt saulīte, kādē Stop. What? Let's get this. Ah. Let's get this.
Tad es tev sakārtoju, ja? Tālāk pati. Šo divi maisi. Un vēl aprocīt, un vēl visu. Ei, nu, jā. Nu, varam dāsni. Trim strādājas. Mhm. Dūceni? Ā, kurš dūc? Jā, man tikai nav pareizā strikta, bet es varu uztaisīt tā, lai mājās ir pats pareizās strikta, bet es ir pats. Tas ir pogām, jā? Kā tas ir jādara? Kas tas ir? Tas ir šausmīgi vien. Kas tas ir? Poga? Pogas. Metaļa. Viena pusi. Viss. Dūcenis ir grāškārs. Dūcenis? Dūcenis. Dūcenis. Dūcenis taisnība. Viņš dūks, jā? Ja? Nu, es tad tam atsadāšu. Tā strikas no vilna. Un tad tā pagriezīs, pagriezīs, un viņš tārpēs. Ir vienkārši jāiemērās, jāsīt. Viņa dienas svēt. Viņa dienas svēt. Tā var uztaisīt dūceni no jebkuras pogas. Tikai vajag tā, nu? Kaprona, striķi vēlams. Un tad viņš ilgi kalpēs. Sintētika. Viņš tad nenorīdāsies. Vilni jau atgādā laika pārpēsīs. Nu, līdz ar un laika pārpēsīs. Nu, viss. Situācijās. Tur jau tāda podziņa. Kas tas dūčenis tāds ir? Pirmo reizi? Tas ir mūzikas instruments. Sanotvieši. Nu, tāds taisīs, skaņu rīks tas ir. Ja, ja pat paklausās tā kādas tautas melodijas, tad var dzirdēt, ka fonā skan. Viņam jābūt apaļam vai? Jebkuru pogu var ņemt. Var ņemt kaut kādu. Viņam ir jābūt apaļam. Vārā no koku gabaliņa diviem caurumiem. Man liekas, ka tad nav jā, jābūt pieši. Apaļam, jā? Jūs dienu pārstīt, paldies!
labi sanāk jums. Mums ir tā kā... Esat sadejojušies? Labi sadejojušies. Thank you.
to. Jā. Kā jau nebūtu. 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 Kā jau nebūtu.